Šī mēneša izlasē 5 filmas, pēc kurām kaimiņi jums kvalvēs pie sienām un liks pagriezt klusāk. Hello! It's showtime! Mūzika vieno pasauli un mūs visus, bet vasara vienmēr ir bijusi koncertu un mūzikas festivāla laiks. Šovasar tas viss ir mazliet palicis uz pauzes, tāpēc mēs šomēnesi ielūkosimies mūzikas pasaules aizkulisēs, jeb tā saucamajā backstage'ā. Zviedru DJs, mūziķis un producents Avicii, jeb Stims Berlings, mums diemžēl pameta pārāk agri, taču paspēja atstāt paliekošas pēdas mūzikas vēsturē. Ja nezināt Avicii pēc viņa skatuves vārda, noteikti zināsiet vismaz dažas viņa kompozīcijas. Dokumentālā filma Avicii True Stories ir pilnvērtīgs skatījums uz mākslinieka dzīvi un karjeru. Filmas veidotājiem bija veseli 4 gadi, kuru laikā viņi sekoja Avicii gan koncertos, gan ierakstu studijā, gan arī viņa privātajā dzīvē, tāpēc filmā redzēsim ne tikai to, kā tapa viņa mūzika, bet arī dēmonus, kuri, diemžēl, posīja šo jauno mākslinieku. Filmā redzēsim arī intervijas ar citiem elektroniskās mūzikas dižgariem un Avicii līdzgaitniekiem, piemēram, Chrisu Martinu, Wyclef Jeanu un Davidu Guettu. Avicii True Stories ir aizraujoša dokumentālā filma, kuru noteikti iesakām visiem elektroniskās mūzikas žanra faniem un varbūt arī pat vēl vairāk tiem, kas tādi pagaidām nav, bet vēlas uzzināt kaut ko jaunu gan par mūzikas žanru, gan par šo talentīgo izpildītāju. Mūziķis, aktieris, mākslinieks un daudz kas cits. Davidu Bowie ir ļoti grūti aprakstīt īsumā vai ielikt kādā kategorijā, tāpēc, ka savas dzīves laikā viņš paspēja izdarīt tik ļoti daudz, tik dažādos mākslas veidos. Īsta leģenda, par kuru vienmēr ir interesanti uzzināt kaut ko jaunu, nezināmu vai iepriekš nedzirdētu. Savukārt dokumentālā filma David Bowie – The Last 5 Years stāsta par mākslinieka pēdējo 2 albumu veidošanu, kā arī par to, kā viņš strādāja pie Broadway's musical Lazars. Tā pārsvarā sastāv no intervijām ar viņu draugiem, līdzgaitniekiem un arī citiem mūziķiem, ar kuriem viņš ir sadarbojies šo darbu radīšanā, kā arī filmā redzēsiet pietiekoši daudz aizkulišu ainas ar pašu mākslinieku piedalīšanos. Filma dot mazu, bet tik ļoti patiesu ieskatu šīs ģeniālās personības ikdienā un darbos, kuriem viņš bija uzticīgs līdz pat pašām beigām. Leģendāra personība un tikpat spilgta filma. Ja jums patīk filmas un ja jums patīk mūzika, tad mūzikli ir kā radīti priekš jums un grūti iedomāties savu labāku mūziku par West Side stāstu, kurš savulaika saņēmis 10 Oskaru balvas un joprojām ir apbalvotākais mūzikls kino vēsturē. Filmas pamatā ir nemirstīgais Viljama Šekspīra Romeo un Džuljeta stāsts. Tikai šoreiz tas ir pārcelts uz 50. Gadu Ņujorku. Vienā pusē ir puertorikāņu, otrā pusē ir itāļu jauniešu bandas, kuras karo savā starpā, bet pa vidu visam, protams, ir mīlestība. Pats galvenais, filma burtiski pulsē ar enerģiju un jaunības maksimālismu, tieši tāpat kā pirms 59 gadiem, kad tā piedzīvoja savu pirmizrādi. Īsta kino klasika, kur ir izturējusi laika pārbaudi. Muzikālā dokumentālā filma mēs gribējām izmainīt pasauli, stāsta par panku kultūru tepat pie mums Latvijā un grupu Inokentijas Mārpus, kur savulaik to visu aizsāk. Filmas darbība sākās 1985. Gadā, kad grupa tiek dibināta un met izaicinājumu gan sabiedrībai, gan pastāvošajām normām. Un filmā mēs sekosim trim draugiem – grupas dibinātājiem Dambim, grupas ģitāristam Skripam, kā arī pazīstamajam mūzikas apskatniekam Ūdim Rudakam, kurš visu laiku ar viņiem komunicē un iet līdzi gan pa mūzikas ceļu, gan arī tāpat dzīvē. Visus grupas pastāvēšanas gadus mūziķi paliek uzticīgi saviem skatuves ideāliem, taču ārpus tās viņiem nākas saskaties ar dzīves skarbo realitāti. Filma parāda to, cik patiesībā grūti ir būt pankam gan Latvijā, gan arī ārpus tās. Viena sezonas seriāls, jo sākotnēji bija domāts kā pilnmetrāžas filma, kurš turpina labākās HBO seriālu tradīcijas. Dārgi, kvalitatīvi, ar rūpīgu attieksmi pret vismalkākajām detaļām. 70. Gadi, Ņujorka un stāstu centrā ir kādas mazas ierakstu kompānijas vadītājs, kurš izmisīgi cenšas apvienot savu profesionālo darbību un daudzos mūziķus, kuri ir viņa paspārnē, un savu privāto dzīvi, nu, kā jau būtībā mēs visi. Viens no seriāla veidotājiem ir arī Terence Winters,
kurš savukārt veidojas arī soprāno ģimeni, tā kā esiet uzmanīgi, būs arī mazliet krimiķis. Seriāla izpildproducents ir leģendārais Martins Scorsese, kurš veido ne tikai labākās gangster drāmas, bet ir arī kaislīgs melomāns un ir veidojis dokumentālās filmas tā skaitā par Rolling Stones, Bobu Dylanu un citiem mūziķiem. Seriāla veidošanā ir iesaistīts arī Mick Jaggers, kura kompetence mūzikā, cerams, nevienam nav jāpierāda. Pēc šī seriāla jums būs vēlme atgriezties pie jūsu iemīļotākajiem 70. Gadu mūzikas ierakstiem. Pastāstiet mums, kurš no jūsu iecenītākajiem mūziķiem būtu pelnījis pats savu dokumentālo filmu.